Ieklausīsimies vārdos no apustuļu darbu grāmatas 15. Nodaļas. Daži, kas bija ieradušies no Jūdejas, mācīja brāļus. Ja jūs netiekat apgraizīti, kā to prasa Mozus likums, jūs nevarat tikt glābti. Pāvilam un Barnabam ar viņiem izcēlās nesaskaņas un asstrīds, tad nolēma, ka Pāvils un Barnaba un vēl citi brāļi dosies uz Jeruzālemi pie apustuļiem un presbiteriem apspriest šo jautājumu. Draudze pavadīja viņus ceļā, un viņi devās cauri Foinīkijai un Samarijai, un stāstīdam par pagānu atgriešanos sagādāja lielu prieku visiem brāļiem. Kad viņi ieradās Jeruzālemē, viņus uzņēma draudze, apustuļi un presbiteri, un viņi tiem pavēstīja, ko Dievs caur viņiem ir darījis. Bet daži ticīgi farizeji cēla iebildumus. Pagāni ir jāapgraiza un jāpavēl tiem ievērot Mozes balsojumu. Tad apustuļi un presbiteri sapulcējās, vai šo vietu izskatītu. Izcēlās asstrīds, un Pēteris piecēlies sacīja. Brāļi, jūs zināt, ka jau no senām dienām Dievs mani ir izredzējis, lai no manas mutes pagāni dzirdētu evaņģēlija vārdu un sāktu ticēt. Un Dievs, kas pazīst sirdes, ir liecinājis par labu viņiem, dodot svēto garu tāpat kā mums un šķīstīdams viņu sirdes ar ticību. Nav vicis nekāda atšķirība starp mums un viņiem. Tad kādēļ jūs tagad izaicināt Dievu, likdami mācekļu kakvā jūgu, ko nedz mūsu tēvi, nedz mēs spējam panest? Mēs ticam, ka caur Kunga Jēzus žēlastību tiksim izglābti, tāpat kā viņi. Tad ļaužu pulks kļuva klus, un viņi visi klausījās Barnabas un Pāvila stāstījumu, kādas zīmes un brīnumus Dievs caur viņiem darījis pie pagāniem. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pazīstamais vācu dzejnieks un mācītājs Jorgs Cinks ir sacījis tā. Dievs, kurš ir tikai priekš katoļiem vai tikai priekš protestantiem vai tikai priekš ortodoksiem, nav Dievs, bet augs. Mūsu draudzē pamazām šajās nedēļās noslēdzas pavasara iesveicis mācības kurs. Un nākamo trešdienu man ir jāstāst par baznīcu un konfesijām. Saistībā ar to arī šī vakara pārdomas kontemplatīvajā dievkalpojumā, kurā esam. Arī tāpēc, ka konfesija tēma ir īpaši aktuāla šogad. Pirms kā nekā 500 gadiem tika dots starts šāviens evaņģēlisko un luterisko konfesiju tapšanai. Kā zinām, Mārtiņš Luters publiskoja 95 tēzes pret tirzniecību ar grēku atvaidēm. Un tas, kas tolaik varēja izvērsties par tādu katoliskās baznīcas atjaunatni, kā zināms, radīja neiedomājami baisu un ilgu konfliktu. Taču pats jēdziens konfesija ir mierlaiku bērns. Gandrīz 30 gadus pēc tā starta šāviena, pēc ilgiem un gariem strīdiem, beidzot tika noslēgts miers, Augsburgas miera līgums, kas Vācijā atļauj līdzās pastāvēt gan katoļu baznīcai, gan luterismai. Vienai kristīgai ticībai, kas sadalīta konfesijās. Līdzās nu drīkstēja pastāvēt ļoti dažādi ieskati par pāvestu, par sakramentu nozīmi, par Bībeli un daudz par ko citu. Šiem ļoti, nu patiešām ļoti atšķirīgajiem uzskatiem un pārliecībām nu bija tiesības līdzvērtīgi pastāvēt viens otram līdzās. Ideja, ka baznīcu var sadalīt konfesijās, tas bija ļoti nozīmīgs solis pēc ilga un grūta ceļa. Jā, kā lasījumā arī dzirdējām to vārdu, pieminam divas reizes, asstrīds, pēc 30 gadu asiem strīdiem beidzot.
Protams, toreiz ar to nekādi konflikti un strīdi nekādā ziņā nebeidzās. Iepriekš vienotā lielā kristīgā un katoliskā baznīca sadalījās dažādos grupējumos, radās šķelšanās, kuru plaisas ietiecās līdz pat ģimenēm un draugu lokiem. Dažādie grupēji viens otru notiesāja un novādēja. Piemēram, pats Luters baznīca, no kuras viņš nāca, saukāja par antikristu. Pēc viņa nāves sākās konfesiju kari, milzums skaits militāru konfliktu, 30 gadu garumā, 30 gadu karš, kas Eiropā iznīcināja 1/3 iedzīvotāju. Tāpēc nav brīnums, ka vārds konfesijas un konfesiju tēma daudzos cilvēkos izraisa tādas divējādas izjūtas. Daudz uzskata, ka konfesijām nevajadzētu būt. Kristīgai ticībai būtu labāk, ja valdītu liela vienprātība un vienotība. Baznīcām taču vajadzētu beidzot apvienoties un visiem vajadzētu apliecināt un sludināt vienu saturu, vienu mācību un idejas. Konfesijas. Tās taču ir šķelšanās. Tāpēc daudzi reformācijas 500 gadi svin ar zināmām vēdersāpēm. Nu, kā var svinēt šo šķelšanos? Un kas tad tur ir tāds, kas būtu tagad jāsvin, par ko jāpriecājas? Vācu mācītājs Werners Kistenmachers aicina no šāda domu gājiena tikt vaļā. Viņaprāt, tas, ka pastāv konfesijas, ir nevis negadījums vai atkritiens, vai kaut kāds tāds, kā kāds nebūtu ielāps, bet gan progress un attīstības zīme. Kā uzskata filozofs Peters Svoterdiks, konfesijas ir laba reliģiskās brīvības pazīme. Brīvība ticēt citādāk tiek nevis apspiesta, pievikta pie sienas, bet gan ievietota konfesijās, tādējādi veidojoties mierīgas līdzās pastāvēšanas un koeksistences ceļam. Mums būtu jāpriecājas, ka pastāv konfesijas. Jo to alternatīva būtu nevis liela un mājīga visiem atvērta baznīcas ģimene, bet gan biedējoša un augstasinīga diktatūra. Šo domu ir ļoti svarīgi sadzirdēt un saprast. Konfesijas tā ir attīstības zīme. Nu, protams, vai katrā grupā visi ticētu kaut kam vienam, bija nepieciešams izveidot robežas un stingras likums, vai šīs robežas netiktu pārkāptas. Tikai tā šīs konfesijas varēja izveidoties strikti, nodavoties, nospraužot, kas esam mēs un kas mēs neesam. Taču mēs varbūt arī daudz zinām, ka viss iekustinošākās pieredzes vienmēr saistās ar robežu pārkāpšanu. Tad, kad mēs nokļūstam pavisam citādos dievkalpojumos, baznīcās ar pavisam citādākām smaržām, izskatu, rituālos, kurus mēs nesaprotam vai svešādā klusumā. Varbūt kādam arī šis dievkalpojums šķiet kā no tādas citas konfesijas nācis. To visu bieži vien pārāk citādo, gan laikam mēs nevēlamies padarīt sev par mājām. Taču tas, ka pastāv šī konfesionālā bagātība, nenoliedzami ir ieguvums, nevis zaudējums. Pie tam tas, ka kristiešu kopiena sadalījās dažādos ticības novirzienos, nekādā ziņā nav tikai pēdējo gadsimtu fenomens. Aplūkojot kristiešu kopienu, kaut vai mūsu ēras 2. Gadsimtā Romas impērijā, mēs redzam daudzas un bieži savā starpā konfliktējošas grupas, kuras Jēzus mācību izprata ļoti dažādā veidā. Ir svarīgi apzināties, ka agrīnā kristietība bija ļoti plurāla, daudzveidīga. Tajā nepastāvēja viens pareizais stāsts par Jēzu, kuram citā domājušie uzbruk, un tad beigās nu tad izdzīvoja, kurš uzvarēja. Agrīnā kristietībā paralēli pastāvēja ļoti dažādas tradīcijas. Nevienai no tām nebija priekšrocības, un nevar arī sacīt, ka viņu starpā vienmēr valdītu liela saskaņa.
bet tās visas pastāvēja vienlaikus. Šī aina gan radikāli mainījās 4. Gadsimtā, kad imperators Konstantīns kristietību legalizēja un pakāpeniski padarīja to par impērijas reliģiju. Un, protams, kā jau visās impērijās, visām lietām tomēr jābūt vienotām un konsolidētām un centralizētām. Taču ir labi atcerēties, ka šis daudzveidības sākums atrodas kristietības pirmajos gadsimtos vēl vairāk jau apustuļu darbu grāmatā, tajā, ko mēs šodien dzirdējām. Jo redziet, tas, ko mēs dzirdējām, tas aprakstīja kādu, atcerieties, kādus asu strīdus, tur bija kaut kāda nesaprašanās, kaut kāda strīdi. Jo redziet, tā kā Jēzus bija jūds, tad, protams, ka visai ātri sākās strīdi par to, vai kļūstot par kristieti, nav arī vienlaikus jāpāriet jūdu tradīcijā. Vai tad, ja tu kļūst par kristieti, nu tā kā Jēzus ir jūds, tad arī nu, tev ir, kas jūda kristieti tradīcija, tas galvenais apgrēzīšana. Tad arī visu kristiešu ir jāapgrēz un jāliek viņiem turēties pie Mozes likumiem un bauslības. Un tā nu viņi tur stīvējās, līdz apmēram 50. Gadā norisinājās šī strīda kulminācija, tas, ko mēs dzirdējam, tas asais strīds. Un līdzīgi kā ar Augsburgas mieru līgumu, arī tā apustuļa Pētera visus nomierinošā un konfliktu izlīdzinošā runa, kad visa ļaudis kļuva klusi, tā nebūtu nebija strīda beigas. Pirmā kristīgā kopiena sadalījās pagānu kristiešos, un jūdu kristiešos. Jā, kas bija viena tāda ļoti agrīna konfesionālisma forma. Jūdu kristieši pieturējās pie striktiem ēšanas priekšrakstiem, jūdiem, tradicionāliem, pagānu kristiešu nē. Viņi atsaucās savukārt uz Jēzus teikto, ka likums ir cilvēka dēļ, nevis cilvēks likuma dēļ. Taču, kas ir zīmīgi, kristīgajai kustībai šī diferencēšanās, šī sadalīšanās netraucēja. Tais notrādi. Tā sekmēja to, ka kristiešiem, gribi negribi, jau no paša sākuma bija jāmācās apieties ar dažādiem viedokļiem un dažādām pārliecībām. Mūsu ticības DNS, mūsu ticības gēni satur šo spēju izturēt pretrunīgo un vienlaicīgi lietot kopīgo. Tas ir ierakstīts mūsu kristīgās ticības gēnos. Un tur, kur šīs spējas trūkst, kā to varam redzēt pat vēl līdz šodienai, tur gan laikam jāsaka, ka šajos gēnos iepirinājušās kādas nezāles, ko ienaidnieks sējas. Ir svarīgi apzināties, ka piemēram, Romas katoļu baznīca, kura gan bieži sevi redz kā galveno tādu vienotības garantu, nebūtu nav pirmā kristīgā baznīca un nekad nav bijusi arī vienīgā. Var lasīt, ka de facto sākumā pastāvēja vismaz 24 dažāda kristīgā rita baznīcas, sākot no Bulgāru un Grieķu un beidzot ar Sīriešu, un tad 11. Gadsimtā, Austrum baznīca atšķēlās no Romas katoļa rietumu baznīcas. Tā kā, nu, tad, kad radās tās protestantu konfesijas, tas, protams, bija izšķiroši, bet tas nebija nec pirmo reizi, nec arī pēdējo. Un tas nozīmē tikai vienu. Mums nebūtu nav jāpaliek nemainīgi tādiem, kādi esam šobrīd. Mēs drīkstam attīstīties, arī attīstīties dažādos virzienos. Tieši tāds ir viens no kristīgās ticības panākuma noslēpumiem. Mēs esam kristieši nevis par spīti tam, ka ir konfesijas, bet gan pateicoties tam, ka tādas ir. Daudz runā par to, ka mums ir jāpārvar šī konfesionālā domāšana un sapņo par tā saucamo postkonfesionālo laikmetu, nu, kad tās robežas vairs nebūs un tā. Taču te ir viena problēma. Redziet! Lai mēs nonāktu pie kaut kāda postlaikmeta, pēc, tad mums vispirms ir pilnībā jāiesapņojās tajā, kas ir. Jo pēc var rasties tikai tad, ja tas, kas ir tagad,
ir pilnībā izveidojies un izsmēlis visu savus iespējas, un tad sākas kaut kas cits. Tā piemēram, ja es nekad tā pa īstam neizdzīvoju bērnību, un neizdzīvoju tās bērnības iespējas, un tad es visu mūžu nesu to bērnību sevī. Un mēs tā arī nekad nekļūst pieaudzis, jo es nepienāku tas laikmets pēc. Man ir jāizdzīvo kaut kas, lai es nonāktu pie tā, ka ir kaut kas cits. To es saku tāpēc, ka konfesija pastāvēšanas pamatnosacījums ir pilnīgi līdzvērtīga. Pilnīgi līdzvērtība. Un tikai tad, kad visas konfesijas, katoļu, luterāņu, ortodoksās, visas, sevi apzināsies par konfesijām, nevis tikai par kādām kopienām, no kurām kaut kādu tur ir atšķēlušies, un kur atkal pie mums ir jāpievieno, tikai tad, kad katra kristīgās baznīcas kopiena sevi pilnīgi un līdz galam apzināsies par konfesiju, līdzvērtīgu, līdzās citām, tikai tad ir iespējama kāda tālāka attīstība. Taču šķiet, tas tā nemaz vēl nav noticis. Jā, varbūt tāds īsti konfesionāls laikmets baznīcā vēl nemaz visur nav sācies. Taču tur, kur tas ir sācies, var mācīties, kā tas ir noticis. Nu, man tuvākais tam piemērs ir kaut vai mūsu tuvējās apkārtnes mācītāju kopība. Luterāņi, baptisti, katoļi. Daudzu gadu garumā, pat daudzu desmitu gadu garumā, ik mēneša tikšanās, sarunas, atklātība, labdabīga pasmiešanās vienam par otru, izvairīšanās no pompoziem, āršķīgiem draudzības apliecinājumiem, bet pāri visam attiecības un vēlreiz attiecības ir novedis pie tā, ka mēs viens otru uztveram kā konfesijas, pilnīgi līdzvērtīgas, un mūsu kopības vienīgā nākotne ir šo konfesionālismu attīstīt, spējā saturēt pretrunīgo, izturēt pretrunīgo un lietot kopīgo. Un tāpēc mēs visas šīs trīs konfesijas, šī mācītāja kopība, mēs spējam svinēt reformācijas svētkus. Visi, ne tikai daži no mums, jo reformācijas svētkus svinēt ir svinēt šo radušos daudzveidību, pretrunīgumu, atšķirīgumu. Apzināties to par vērtību, un var jau būt, ka tas patiešām ir tāds vērā ņemams labās prakses piemērs. Tāpēc laikam risinājums atrodas nevis kādā pacietīgā gaidīšanā uz kaut kādu brīnumainu baznīcu apvienošanos, un tāda nemaz nav iespējama, ja viss iesaistītās puses cits citu neuzskata līdz galam par pilnībā pilnvērtīgām baznīcām. Bet varbūt tā attīstība notiek pavisam citā virzienā. Kā būtu, ja mēs pārstātu konfesijas saistīt ar baznīcas institūciju? Kā būtu, ja mēs, kā nākotnes kristietes un kristieši, sevi definētu nevis attiecībā pret vienu vai citu baznīcu, bet tikai iepratī Kristumu? Varbūt tieši tāda ir arī nozīme vienam noslēpumainam teikumam, ko izteicis lielais katoļu teologs Karls Rāners. Viņš teica, nākotnes kristietis ir mistiķis, tas, kurš kaut ko būs piedzīvojis. Bet ja nebūs piedzīvojis, tad viņš nebūs kristietis vispār. Dieva pieredze, baznīcas pieredzes vietā, piedzīvot Kristu, nevis tikai savu konfesiju. Vārds konfesija nozīmē atzīšanās, atzīties. Atzīties zināmos uzskatos, jeb šo uzskatu apliecināšanu. Un tāpēc pašā vārdā ir jau pateikts, ka te runa nevis tik daudz par piederību kādai organizācijai, kādai institūcijai, bet ideju kopumam, uzskatiem. Te runa par personiskas brīvības aktu. Par individuālu izšķiršanos, lūk, es apliecinu šos vai citus uzskatus, šīs pārliecības, šīs vērtības. Būt viens konfesijas, viens baznīcas locekļam nozīmē ar šīs kopienas cilvēkiem kopīgi apliecināt vienu to pašu ticības apliecību,
dziedāt vienas un tās pašas dziesmas, piedalīties vienos un tajos pašos rituālos. Piederēt pie konfesijas nozīmē piederēt pie konkrētas kopienas, būt zem viena karoga, zem vienas himnas. Taču, protams, tieši tāpat taču ir ģimenē vai valstī vai sabiedrībā, ka zem šī viena karoga, zem šīs vienas himnas, zem šīs vienas ticības apliecības esot, ir daudz kas tāds, kas mums tajā visā patīk, un daudz kas tāds, kas mums nepatīk, un katram tas ir savādāk, un tā ir katra mūsu individuāla lieta. Mums ir tiesības, ka mums kaut kas nepatīk, mums ir tiesības uz savu viedokli, uz saviem uzskatiem, bet ir kāda sarkanā līnija, ir kādas lielās lietas, kas mūs vieno. Nu, varbūt viena no spilgtākajām pieredzēm, kur šo sajūtam ir vakarēdiens. Mēs taču esam tik ļoti dažādi cilvēki, kuri nākam saņemt maizi un vīnu. Vieniem šis sakraments ir kā brīnums. Viņi tiecas tam pretī un bauda šo vienreizējo pārvēršanos. Viņu acis liesmo vai arī neaprakstāmā veidā viņi skatās dziļumos. Un, kad viņi dodās atpakaļ, viņi vienmēr ir citādāk nekā nākot šurp. Viņu dievbijība ir misterioza, noslēpumaina. Bet tad ir arī cilvēki, kuru bijība ir intelektuāla. Maize un vīns viņiem ir dziļi simboli. Uzmanīgi un godbijīgi viņi apietās ar altāru dāvanām. Daži jūt nepieciešamību iekšēji ļoti gatavoties. Savukārt citos šīs bailes nepareizi izturēties vai nebūt labi sagatavotiem ir mazas. Citi nāk ilgu pilnām sirdīm un kaut kādā ziņā ir pārsteigt, ka tas ir tikai vīns un maize. Viņa vēl lūko vai kaut kas vēl brīnumaināks nenāks viņiem priekšā vai nenotiks un tad viņu lēni dodas atpakaļ. Un tad ir tie, kuri nāk vienkārši. Bez kādas iekšējas sakustēšanās, neko lielu negaidot, neko arī negribot sev paņemt līdzi. Viņi nāk, varbūt, jo kāds ir teicis, ka viņiem ir jānāk, vai arī tas ir pieredums vai paradums. Taču viņi nāk, un tas ir pats svarīgākais, mēs visi nākam. Lūkojoties savā dzīvē, manī pašā es atrodu daudzas konfesijas. Arī atšķirīgas un pretrunīgas. Esmu bijis tur un citur, esmu darījis to un pavisam ko citu. Kurā no tā visa es jūtos kā mājās? Bet varbūt beigu beigās tādu māju nemaz nav. Varbūt konfesija šis viennozīmīgais apliecinājums ir vairāk ilgas nekā fakts. Savu konfesiju es nevaru atrast ārējās baznīcas institūcijās. Savu konfesiju es nevaru atrast ārpusē, bet vienīgi iekšpusē. Varbūt šīs ārējās konfesijas ir tikai kā norādes ceļa rādītāji, kas man pasaka priekšā vai dod padomu, pa kuru ceļu man labāk meklēt. Taču atrast varu tikai sevī. Reformācija bez šaubām bija vēsturisks notikums. Un tajā pat laikā reformācija drīzāk ir nevis fakts, bet pieeja, kā mēs pieejam lietām. Un kad Mārtiņš Luters nostājās pret pāvesta institūtu, viņš tikai vēlējās vienu lietu. Viņš ņemt vērā to, ka viņu kāds pārliecinātu ar divām lietām, ar Bībeles un saprāta palīdzību. Un varbūt tieši tāpat arī tagad, jebkurš cilvēks stāv pretī baznīcas institūcijām, noteikumiem, likumiem un vēlās, lai viņu pārliecina ar Bībeles, un saprāta palīdzību, jo tas ir tas, kas ir nozīmīgi. Tas ir tas. Nu, piemēram, kas ir jādara? Nu, piemēram, ja viens pāris, no kuriem viens ir luterāns, bet otrs katols vēlas nākt kopā pie dievgalda. Bet nedrīkst. Nu, labi, šur tur drīkst. Bet principā nedrīkst. Tas ir saprātīgi. Tā ir teikts Bībelē, taču nē. Dažkārt, kad kāds katols prac luterāņu meiteni, viņam ir savā baznīcā jāapsola, ka bērns gan kristīs tur. Bet daudz šo solījumu netur. Jā, tādi jautājumi. Luters nostājās pret institūciju un teica, man vajag Bībeles un saprāta argumentus. Un tas tikai nozīmē vienu.
ka konfesija robežas bieži cilvēku vairs neuztver nopietni. Vismaz ne tik nopietni, kā pirms gadsimtiem. Kāda rakstniece ir uzrakstījusi Luteru un viņa sievas Katarīnas von Bors biogrāfiju, viņa nosaukusi ir viņus par nepaklausības bērniem. Un varbūt tieši tas ir arī svarīgākais reformācijas tikums, arī publiski tik maz izskanējis, taču tomēr tik svarīgais nepaklausības tikums. Šīs dienas pārdomas iesāka ar Jorga Cinga citātu par konfesionālis melkiem. Vēlāk, pēc gadiem, Jorgs Cings savu dievu jēdzienu vēl papildināja un sacīja, Dievs, kurš pārstāv tikai kristietību, ir augs. Jā, mūsu priekšķats par Dievu paplašinās un mūsu ticība sabiezē kā garīgs spēks mūsu iekšienē. Un Kristus augšām celšanās, kas arī no vienas puses ir notikums pirms 2000 gadiem Jeruzalemē, no otras puses ir notikums, kas notiek tagad. Ikdienas atver kaut ko jaunu manī. Par to Jorgs Cings ir uzrakstījis kādu tekstu, kas izklausās pēc lūkšanas, taču tāda nav, jo ir vērsta nevis pret Dievu, bet pret cilvēkiem. Es to nosīšu. Ar to arī šodienas pārdomas beigšu. Jorgs Cings raksta, Tev ir uzticēti kādi spēki. Varbūt vairāk kā citiem, varbūt mazāk. Neraizējies par to. Svarīgi ir tikai, vai tu, kam tie uzticēti, pārvērs tos devumā. Tev ir daudz vairāk, nekā tu domā. Tev ir daudz vairāk spēka, nekā tev šķiet. Tev ir daudz vairāk fantāzijas, nekā tev liekas. Tev tikai nevajag no tā visa baidīties. Tev ir daudz vairāk mīlestības, nekā tu esi par to pārliecināts. Tāpēc, ja vēlies redzēt gaismu, ej tur, kur sirds ir tumša. Arī tā gaisma, kas tevī, ir Dieva gaisma. Āmen.